Šķiet, mēs tagad sapratām, ka filma būs laba un interesanta un diezgan jautra, bet producents bija tāds diezgan aptuvens. Tad, kad runāja par dažādām vēsturisko automobīļu detaļām, un tāpēc pie mums šovakar ir Agris Šmits no Motormuzeja. Kurš vispār nav aptuvens par mašīnām. Kurš vispār ir galīgi konkrēts un biedējoši konkrēts, un ar kur ir pat mazliet riskanti uzsākt sarunu par šādām tēmām, bet nu, mēs mēģināsim. Pirmā lieta, ko gribētu zināt, kāda automobīļa bija Homo Novus filmēšanā iesaistīta? Jā, nu, Homo Novus filmēšana, var teikt, ir viena no tām filmām, kurā diezgan daudz mašīnas. Nu, priekš Latvijas mērogiem tur kopumā bija 9 spēkrati piedalījās. Tas ir diezgan daudz. Protams, tas tu kā Fast and Furious. Tas jau tiešām jā, daudz. Jā. Protams, tur nevar salīdzināt, tur, nezinu, varbūt Rietumnieku, tur, nezinu, Poro vai Fišers kundzes izmeklēšanā, bet priekš Latvijas tas ir daudz. Tiešām prieks, ka tie automobīļi tika pieaicināti un nu, ar pienācīgu cieņu un godu tika uzņemti filmēšanas laukumā. Tā kā, nu, tiem redzamākais automobīls un, protams, kā ir latviešu filmu, latviešu, teiksim, sasniegumi tiek daudzināti, un, protams, pirmais bija Ford Vairogs automobils, par kuru mēs bieži esam stāstījuši un runājuši, un, protams, arī filmā viens no galvenajiem varotiem. Tāpat, bet, kā notiek šis tie atlases procesi? Un, teiksim, producents pasaka, mums būs tur tādas un tādas ainas, mums vajadzētu tādas un tādas automobīļas, nu tā ļoti vispār, ja, teiksim, kā tu pēc tam nolēmi, kuri automobīļi, nu, pēc kādiem parametriem tu viņus atlasi? Kā? Jā, nu, tieši tas ir tas, jāsaka, arī šajā filmā, ļoti pateicīgi un interesanti bija strādāt, jo respektēja arī mūsu viedokli. Tas nevienmēr tā notiek. Jo citreiz piezīm pasaka, ja vienkārši vajag vecas mašīnas, un tad mēs sākam uzdot jautājumus. Pirmskara, pēckara vienalga. Jā, un jāreiz mēs esam pieaicināti piedalīties, un vēl jau vairāk kā Rīgas Motoru muzejas un Antīga automobīļa klubs kā eksperta lomā, bez mazai, tad tomēr gribas, lai tie automobīļi daudz mums atbilst situācijai. Tāpēc mēs vienmēr prasam arī kino cilvēkiem, kas tas ir pa sižetu, kas tas ir pa cilvēku, kāds tam tēlam ir raksturs, lai to no maksimāli pēc mūsu iespējām piemeklēt to automobīlu tādu, kāds atbilst tam tēlam, tai situācijai, lai nu nesmāk tā, ka tur nebaga, varbūt tur zemnieku dēls pēkšņi izbrauc ar lielo horku vai kaut kas tāds, jo pilnīgi loģiski, ka ne visi cilvēki tajā tik ļoti dziļi ir iekšā, un arī mums nākās bieži vien painteresēties vai palasīt, kāda tā situācija toreiz bija, nu, kādiem autobrauc rūpnieki, baņķieri. Man liekas, Latvijas televīzijas seriālā saplēstā blūzi. Tas bija ļoti eklektisks. Kas bija jā, nu, tāds klasisks, laikam, piemērs par to, es kā nebaigi. Es pat noskatījos visu to seriālu, bet nu, tā mašīna reāls ir korķis ārā. Jā, nu, toreiz viņi teica, ka viņi to filmu kopumā netaisa autentisku, bet nu, tas auto tiešām, lai arī, nu, bija domāts vecs, bet viņš ļoti lec ārā. Viņš arī labāk DeLorean braukt, tajā saplēstē. Pilnīgi nevienīgi. Nītos jau laika mašīna būtu ticamāk. Jo Homo Novusā mēs skatāmies, protams, tas automobīļa pamatā ir fona, kā jau Ivo stāstīja, mēs bieži vien kaut ko piesadzam, kaut ko aizsadzam vai radam satiksmes efektu vai kā, bet tomēr mēs skatījāmies, lai tie spēki atbilstu daudzmas situācijai, kā tie uz 30. Gados bija Rīgā. Un tā filma pat jau par sevi ir, tiešām bija prieks strādāt, jo līdz šim tie kino projekti ir tiešām man tāda kaut kāda drusīna drūma pieskaņa, un tur ir kaut kāds karājums, un tās mašīnas aparasti, tad ir vai nu kaut kur militārs, vai dubļos, vai viss ir bēdīgi un slikti, un viss tur raud, un viss. Un šeit ir pilnīgi tā, ka tajā filmas laukumā eit, un tā, pirmām kārtām, jo tā automobīļa parādīšanās kino laukumā, gan tajos pašos aktieros, gan tajos visos cilvēkos rada pozitīvas emocijas, un arī tie cilvēki, kas ir apkārtam, jo īpaši senais spēkrats, mūsdienās cilvēkos tomēr izraisa pozitīvas emocijas. Filmā, protams, ka tā ir ikdienišķa parādība, tajā laikā tā ir tāda pati mašīna kā mūsdienu mašīnas uz ielām. Un aktieriem nevajag blendst katrā uz mašīnā? Jā, nu tur nav, ja vēl paskats un arī tiešām tie 30. Gadi Rīgā, nu gluži nav, tā kā varbūt kādreiz liekas, ka nu tad bija vieni pajūgi urmaņi un varbūt kāds velospēdz to. Nu nē, 30. Gados Rīga jau bija pietiekoši attīstīta pilsēta, bija satiksmes uz ielas un automobils, tas nebija kaut kas tāds, uz ko nu bija ārprātīgi jāatskatās. Protams, tas nebija tā, kā tas ir šodien, bet tie spēkarti bija sastopami, gan greznāk, gan mazāk grezni. Ford Vairogs, protams, ir automobils, ar kuru latvieci lepojās.
Ja mēs pastāmies tās vēsturiskās bildes un cik redz daudz dažādās tās situācijās Ford Vairogs automašīna, tad liekas, ka viņi ļoti daudz bijis. Bet īstenībā, ja pastāst, tad Ford Vairogs vieglos automobiļus saražoja kopumā tikai ap 300 automašīnu. Bet papīriem, ja? 300 mašīnas? Jā, 300. Vieglos automašīnas. Nu, kravas auto bija ap 1000, bet nu, vieglie bija ap 300. Es neesmu tāds vēstures speciālists, bet man nepamat sajūt, ka tas tomēr arī nav nemaz tik maz. Īpaši tajos laikos, īpaši ņemot vērā tā laika automobiļu izgatavošanas tehnoloģijas, kas nav mūsdienās, teiksim, tu vari saštancēt tur vienā dienā, nezinu, cik tur kaut kāds virs būs detaļas, kuras ir pilnīgi vienādas, un roboti viņas samitrās, bet tas ir vien cits stāsts. Mūsu aiz muguras pašlaik ir divi filmas varoņi, Ford Vairogs un diezgan īpaši Citroens. Nu, kādus vēl automobīļus mēs redzēsim filmā? Jā, no filmā ir gan Buicks. Lielais, tas jau ir tāds augstāks klases automobils. Tas dzeltenis ar zaļiem spārniem? Tas ir mūsu Chevrolet. Arī tas ir tāds, var teikt, tam laikam limuzīņu klases automobils. Ir arī mazliet vienkāršākas mašīnas, ir 401 Peugeot, kas nu, vairāk pazīstams. Francijā tie bija taksometri, arī auto īpašnieks ir pastudējis vēsturi. Un tā varbūt nav tāda luksu klases mašīna, bet nu, pilnīgi normāli Rīgā mākslinieki izvēlējās taksometru, tā kā arī sižetā vien ir ļoti atbilstoši auto tam. Tāpat arī Liepājas sižetā ir redzamas tas sarkanais kabriolets. Tā kā, kura pilsētā, ko ne? Jā, ir arī melnas krāsas Vanderes, nu, tie, kas tās varbūt markas tik neatpazīst, tad pēc krāsām vismaz sapratīs tos automobīļus, kādi viņi ir. Tāpat arī ir mazais Fiat. Topolino ar Cimermaņa kungs brauc arī dažos kadros ar šo auto, dažos ar Ford Vairogs. Tā kā mašīnas spektrs tur priekš Latvijas kino, es domāju, ir daudz. Bet tieši, kad arī interesē tas, ka šitas automobils der gan pirmskara, gan pēckara filmās. Tas jā, ir nu, bīvai, ja tā, mēs, ja tā moderni saka, ka kino ir daudz plastmas un dažādi feiki, tad nu, tā vēsturiski korekti runāja, tas Citroens tiešām pilnīgi neatbilst tam laikam. Tieši šo Traction Avant modeli sāk ražot 30. Gados, ja viņš bija tik veiksmīgs, ka viņš ražoja līdz pat 50. Gadu vidum. Tā kā nu, tieši konkrētais automobils nav 30. Gadi, tie ir jau 50. Gadi. Bet no, šāds siluets bija 30. Siluets viņu, no, teiksim, no, tur ir diezgan neliels niens, kuras, teiksim, varbūt, nu, tā, parastam cilvēkam nav pamanāms, līdz to nu, ļoti, ļoti mēs nemelojam, braucot ar šo automobilu tajā filmā. Bet protams, arī filmā pa Štirlicu atceros bērnībā. Štirlicu armaks vai viņa draugi brauc vēl līdzīgi? Tur bija daudz mašīnas, īpaši tajos kadros, kur viņš tur mukut, viņš tur mainīja tās mašīnas vienu pēc otru. Un daudziem šķiet, ka no visi Mercedes bija Štirlicu Mercedes, kaut gan tur dažādas klases Mercedes un modeļi. Bet nu, jā, nu, Štirlicu pats pa sevi ir izdomāts tās līdz to, nu, tās mašīnas tarīt un kādas nu, bija tādas bija. Nu, šķiet, ka šis Citroens ir interesants arī tādā ziņā, ka tas, nu, šis automobils kaut kādā ziņā ir diezgan revolucionārs savam laikam, jo tas ir pirmais priekšpēdziņas automobils. Un jāatzīmē, ka to plaši izmantoja, nu, pirmam kartam tiešām priekšpēdziņas mašīna daudz stabilāk. Tajos laikos to izmantoja dažādi operatīvi dienesti, vai tiešām policija, vai žandarmērijas. Nu, kā saka, auto bija gana labs arī dažādām, kā saka, citām institūcijām, ne tikai privāta personam. Sapratīt, viens no automobīļiem, kas arī nemaldos nobraucis Parīzes Dakar tajā laikā. Tā kā auto arī kā sporta auto tika izmantots un nesmādēja arī militāru personas un ir pat bildes, kurā vācu karaspēkam ienākot Rīgā, viņi brauc ar Citroen automašīnā. Nepatriotiski, nu jā, lai gan viņi jau bija izlaupījuši Parīzi, bet nu, producents mūs jau nedaudz apgaismoja, ka nu, stāsts ir pa māksliniekiem, un mākslinieki ir dulburi, naudas viņam nav. Bohēm, jā, viņam savus automobīļus viņi iegādāties nevar, bet kas tajos laikos, 30. Gados, brauc ar šiem automobīļiem, kas tas bija par... Kurš slānis, jā. Un cik maksā? Tāpat kā jebkurā laikā, arī mūsdienās ir dažādi slāņi, kā jūs sakat, ar kādu nu, izvēlas tos automobīļus. Un automobīļi tajā laikā, protams, bija nu, netik bieži sastopam arī kā mūsdienās. Un gluži katrs puika nevarēja nopirkt pat pārsimt eiro automobīlu. Un arī pārsimt eiro tajā laikā bija pilnīgi citu pārsimt lata tajā laikā bija pilnīgi cita naudas vērtība. Protams, ar tiem automobīļiem, kas redzam filmās, teiksim, gan tur Chevrolet, gan Buick, tie ir tādas augstākas klases spēkarti, visticamākais varēja braukt vai kādu uzņēmēju, rūpnieki, baņķieri, varbūt Cepas. Kādas valsts, jā, Ceplis ar savu citu brauc, tur bija kadrauds, kur brauc ar Jorge, ar Mercedes, tā kā tās mašīnas, ar kuriem Latvijā, teiksim, ienāca
vācu rūpnieki vai pēckartās vācu militāru personas. Tāpat arī interesanti arī ļaudis, kas sludina vispieticīgākos dzīvi, kas pieticīgu dzīvi arī brauca diezgan lepnām mašīnām. Tā kā mācītāji kungiem bija arī, ja nebaldos, filmā par Žiku un mācītājs kungs brauca Horch. Un tā ir diezgan augstas klases, var teikt, tajā laikā augstākās klases vācu limuzīnas. Bet bez šiem limuzīniem bija arī, kā saka, tautai pieejami automobiļi, tie paši Ford Vairogs ražoja arī Ford Junior mašīnītes, kas bija krietni mazāks. Muzejā arī viens eksemplārs šobrīd, cik mums ir zināms, vienīgais no šīs mazās klases automašīnām ir saglabājusies ar apskatām motoru muzejā, ar ko braucu, protams, kā es saku, varbūt vienkāršāka tauta, ir zināms, ka tā automobiļi tika piešķirta skolmeistariem no valdības puses, teiksim, apriņu skolmeistariem tika iedelts šie mazie Ford junior automobīļi, tāpat arī karavīriem, militāru personām, mazliet viņi vienkāršotākā izpildījumā brauc ar šādiem mašīniem. Nu, diezgan izplatīts vēl bija tāds auto, kas ir šādam tad redzams gan pirmskaru, gan arī pat pēckaru Rīgā izmantos tikā taksometrs DKV. Mazais DKV, Finier mašīna, kā cireiz saka, tāds automobils ar motociklu dvēselīti. Vienkārši lēts automobils, ar kuru, kurš bija pieejams arī varbūt vienkāršākiem cilvēkiem un varbūt pat arī kaut kur reģionos. Klab, bet tā kā filmētāji iet caur kādām telpām, ka viņam vajag filmēšanai, bez tam tur zeme debesīm kopā sajautās. Var būt logi izzāģēti, vadi pārvilkti un grīdā varbūt izdedzis caurums. Kā ir, ka filmētāji ķerās pie mašīnām, viņi atdod viņus vesels? Jā, nu tas ir tas stāsts, kas mums katreiz, kad mums gan uz motoru muzejiem klubā atskan telefonu zvans, ka neiet, mēs tagad filmēsim filmu, mums vajag vecas mašīnas, un tajā mirklī tāda mazliet viņa barža rodās, jo, nevienmēr visi to automobīlu cienu tik ļoti, kā jāsaka, arī šajā filmā cienī, jo Ivo pats ir autofans, viņš ļoti labi zina, ko nozīmē senie spēkarti, bet ļoti daudz, kur tas kino, viņiem tas ir vienkārši rekvizīts, kurš ir tajā mirklī, tajā kadrā, un kas viņi notiek pirms vai pēc tam, vai arī tajā kadra laikā viņi neuztrauc. Ja tur ir kaut kur bumbas sprāgs blakām, vai tur lietas gāžas dubļiem, tad, protams, tas auto arī bieži vien tiek apskādēts, tāpēc esam uz tiem kino laukuma. Esam mēs, kas ir jāuzsvars, par ko ir filma. Kauzi? Jāuzsvars, par ko ir filma. Ja pa karu, varbūt nevajag. Varbūt nevajag, jā. Nu, bieži vien ir tā, ka viņi saka, ka mums tikko nesen bija filmēja to pašu filmu, kas tagad arī, laikam, ir tapšanas stadijā pilsēta pie upes, un tur apraca, ziniet, mums tur kara aina, tur vajag vienu vajag saspridzināt, vienu vajag sadegušu, un viss. Nu, tad ir jādomā, vai tas ir jātais jāmeklē kaut kādas auto palīgas, kuras salikt kopā tikko kā listas pēc sprādziena, un vai arī tās kara ainās, kur auto bieži vien pilnīgi reāli piedalās tajās kaut tā imitētajās, bet kara situācijās ir, protams, jāskatās, tāpēc mēs no muzeja, gluži kuru katru auto nedodam uz kino, lai arī viņš, protams, ir interesants process un tās filmas bieži vien tiešām ir ļoti jauks, bet mums tomēr automobils muzejā pirmām kārtām ir eksponāts un mums jārūpējās par viņu saglabāšanu. Bet ir, kā saka, tādi darba zirgi, automašīnas, kuras arī pie mums ir paredzēts tam, lai viņam kaut kur izbrauktu, dotos, un tādā saldzīgā režīmā mēs piedalīmies kino. Un latviešu filmās, kas tiek uzņemtas pamatā mašīnas no Rīgas Motoru muzeja un Latvijas Antīga Automobiļu kluba. Laikam, bez kama novas, tā ir filma, kur diezgan daudz spēka ir bija baiga vasara, kur atbrauc dažādas mašīnas, bet arī mašīnas, kuras nebrauc, bet filmā viņas brauc vai tika ripināts. Tā kā arī tas bija tāds liels projekts, kur bija diezgan daudz spēka. Cilvēki vienmēr gribējuši atšķirties no tās. Arī 30. Gados automobīļi savā ziņā kaut kur jau viņiem likās vienveidīgi. Un tad, kā varēja tā mācēja? Vai mainīja tos maskots, lika tur sunīšu, kaķīšu, virsū, citus zvērus vai dievietes vai putnus. Un nevienmēr tas maskots simbols tiešām bija tās firmas simbols. Tu bieži vien vīri ar tevā laikā mērījās un gribēja to savu autiņu padarīt savādāk. Tā kā tie vietā var uztaisīt, izteikties, tad arī 30. Gados pastāvēja auto tjūnings. Varbūt mazliet viņa tāds mierīgāks nekā mūsdienās, jo tas iespējas bija savādāks, bet vīri arī tad centās, kā saka, mērīties. Nu, ko tad, es domāju, filme, jebkurš kīno, būtībā ir labs konservs arī vēsturē, lai saglabātu šīs mašīnas, kuras varbūt pēc tam arī pazudīs, tāpat kā Dānetuļas sievietei, un arī Homo Novus. Tagad būs tās labs konservs, kurā, ko tieši īsti pašas Latvijas laikā lietotās vai ražotās mašīnas atkal mazliet iemūžināt kaut kā citā datumesējā, vai ne? Jā, un arī man patīk, ka tieši šī filma parāda to Rīgas, arī
savā ziņā nebēdnīgo dzīvi, un ka nu, nebija jau tā, ka tur bija viss bija slikti un bēdīgi. Bija automobili, bija jauki cilvēki, tie paši mākslinieki dzīvoja Bohēmā, un tā pilsētas iela bija gana krāsaina, un tā dzīve nebija nemaz tik skumīga. Jo bieži vien mēs par tiem laikiem cenšamies runāt kaut ko drūmu un tādu bēdīgu, tik traki nebija. Nu ko, forši, iesam uz filmu, paldies Agar, ka atnāca, ļoti labs stāsts. Tad jau gaidam nākamo filmu. Labi. Bet mēs tiekamies nākamajā Atruna ciltī pēc nedēļas. Uz redzēšanos. Tiekamies LMT Straumē un LMT Vietelevīzijā.